Re, viss ēters ir te! Bet Ukrainā turpina pienākt arī palīdzības kravas. Arī no Latvijas vilciena vagonā atvesta pārtika, higiēnas, kā arī medicīnas preces, jo pilsēta atrodas netālu no frontes, piegādāta arī dienvidaustrumu pilsētai Zaporižē. Turpinājumā operātora Aigara Kavaļevska un žurnālista Ginta Amoliņa reportāža. Zaporižjā Ukrainas dienvidaustrumos vilciens atgādājas vagonu, kur atrodas humānās palīdzības krava no Latvijas. Tiek pārkniepti stiprinājumi, kas satur aizvērtas vagona durvis. Paver skats ar daudzām kartonu iepakojumu kastēm, uz tām Ukrainas un Latvijas simbolika. Izkraušanas darbi Latvijas goda konsula Zaporižjā Jurija Podgornija vadībā. Получили гуманитарную помощь от Латвийской республики. Saņēmām humāno palīdzību no Latvijas Republikas, sistemātisku, sapakotu, nepieciešamu gan mūsu slimnīcām, gan humānajiem centriem. Esmu sasaucis visus iesaistītos, lai visi operatīvi izkrautu, lai šajās kara dienās pēc iespējas īsāka būtu cilvēku pulcēšanās vienā vietā. Izkraušanas darbus veic pēc iespējas ātrāk. No raķešu triecieniem nevar būt pilnībā droši nekur Ukrainā. Kravā pamatā medicīniskās preces slimnīcām, bet ne tikai. Rosība šeit ir liela. Medicīniskais aprīkojums kā marles šķirces dezinfekcijas līdzekļi, humānā palīdzība kā piens un konservi un pamperi ieradušies šeit Zaporižjā no Latvijas, vispirms uz Ukrainas rietumiem ar smago auto, pēc tam pārkrauti kravas vilcienā un tad atvesti uz šejieni. Daļa palīdzības arī Ukrainas karavīriem, kas ierakumos tur pozīcijas dažus desmitus kilometru no pilsētas. Bet vairums slimnīcām un brīvprātīgajiem, kas palīdzību piegādā tiem, kam tā visvairāk nepieciešama. Palīdzība ir ļoti svarīga. Cilvēki pirmkārt būs dzīvi un nebadā. Brīvprātīgi ar busiņiem pēc iespējas arī evakuē cilvēks no Krievijas okupētajām teritorijām. Turpceļā nogādā palīdzību. Mums izsniedz humāno palīdzību. Saliekam busiņos, aizdīsim konkrētiem cilvēkiem, kam to vajag. Vedam palīdzību uz okupētajām teritorijām, kur tā cilvēkiem nepieciešama. Sakraujam pasažieru busiņos, tur izdalām un atpakaļ vedam cilvēkus, kas grib evakuēties. Daļa no medicīniskajiem piedarumiem nonāk militārajā hospitālī. Rozumiet, ka līdē vīnā? Kara laikā ļoti svarīgi palīdzēt cilvēkiem, gan civilajiem, gan militāristiem. Pat labam ievainoto skaits arvien palielinās. Traumu un ievainojumu raksturs ir diezgan dažāds. Tā palīdzība, kas mums tiek sniegta, ko mums sūtāt, ir nepieciešama. Cenšamies strādāt tā, lai šīs šausmas izbeigtos un cilvēkiem būtu vieglāk dzīvot, lai viņi ātrāk varētu atgriezties mājās un mūsu karavīri atgrieztos ierindā. Daļa palīdzības civilajās slimnīcās, vienā no kurām kaftes jau atvestas. Te pirms kāda laika jau tika piegādāta cita palīdzība no Latvijas – 30 gultas. Arī daudzfunkcionālās, kas īpaši noderīgas reanimācijas nodaļās. Tāpat kā daudzām citām, arī šai slimnīcai nācies pielāgoties kara situācijai. Logi nobarikādēti ar smilšu maisiem, stiklus klāja līmlenta. Tā kā kunazaras idevīnā. Pat labam ir karš, un mums ir jāaizsargājas. Tādēļ visi mūsu logu stikli pārliemēti ar līmlenti. Tādā veidā cenšamies pasargāt sevi un pacientus no lauskām, kas var izšķīst uz visām pusēm sprādziena gadījumā. Logi nodrošināti ar smilšu maisiem, aizklāti ar tumšām drānām, lai gaisma no mūsu iestādes nespīdētu ārā. Kā maskēšanās, lai mūs neredz no ielas. Tas ir nepieciešams. Maskēšanās spēlē svarīgu lomu cilvēku drošībai. Kamēr humānā palīdzība tiek izkrauta, Krievija turpina uzlidojumus Ukrainas pilsētām. Arī Zaporižjā, kamēr kaftes no rokas rokā tiek pārliktas no vagona, citos transporta līdzekļos pilsētā iegaudojas gaisa trauksme. Ja lično, man dasipur galvā neuklādās, kā tā vēl iespējams.
Es personīgi joprojām nespēju aptvert, kā kas tāds vispār ir iespējams ņemt rokās ieročus, iet svešas valsts teritorijā un nogalināt. Nogalināt ar lozungiem, ka mēs tagad kādu atbrīvojam. Lai tā darītu, jābūt vispār bez smadzenēm. Ukraina uzvarēs, par to nav šaubu. Jautājums tikai ar kādiem upuriem. Zaporižjā karu izjūtu. Puse Zaporižas apgabala ir Krievijas spēka okupēta un caur pilsētu meklēt patvērumu tālāk Ukrainā vai ārvalstīs devušies desmitiem tūkstošiem cilvēku no Mariupoles, Berdjanskas un citām dienvidaustrumu pilsētām. Ginca Moliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Zaporižas, Ukrainā.